Re, viss ēters ir te! Pēc vairākiem kongresiem attālināti šodien klātienē notika partijas gods kalpot Rīgai kongress. Lai gan vara Rīgā pirms 2 gadiem zaudēta, partija priecājas, ka Saeimas vēlēšanās startējot kopā ar Latviju pirmajā vietā iegūts 1 deputāta mandāts. Un tieši Aināra Šlesera vadīto spēku gods kalpot Rīgai min kā pamata partneri, raugoties uz nākamajām pašvaldību un Eiroparlamentu vēlēšanām. Turpina Vita Anstrate. Šodien pēc 2 Covid ietekmē rīkotiem attālinātiem kongresiem partijas gods kalpot Rīgai biedri sapulcējās klātienē. Pēdējā tikšanās reizē pārrunāta varas zaudēšana Rīgā, bet šodien iegūtā deputāta vieta Saeimā un sadarbība ar Aināru Šlesera vadīto partiju Latvija pirmajā vietā. Abus politiskos spēkus vienojot kristīgās vērtības. Jā, mums nesakrīt daži viedokļi, jā, bet kas man patīk, Aināram to, ka viņš runa par ekonomiku, ka tas ir pats galvenais. Mūsu mērķis strādā 25. Gadā gatavoties vēlešanam. Es neizslēdzu, ka es pats startušu vēlešanas, un droši vien man tāda pozīcija, ka es viennozīmīgi aiziešu ātrāk no Saeimas. Šlesers šodien arī bija uzaicināts uz kongresu. Un kopā ar Oļegu Burovu mēs esam bijuši Rīgas saraksta līdere, un rezultātā mūsu partija ir ievēlēta. Lai gan nākamgad nenotiks nevienas vēlēšanas, partija jau pārrunā stratēģiju Eiropas parlamenta vēlēšanām 2024. Gadā un Rīgas domes vēlēšanām 2025. Gadā. Kongresā piedalījās arī Andris Ameriks, kurš iepriekš ilgstoši vadījis gods kalpot Rīgai partiju, pirms vadības grožus pirms gada nodeva Buravam. Arī viņš neizslēdz sadarbību ar Šlesera vadīto partiju vēl citās vēlēšanās. Lai dejot valsi, vajadzīgi divi, vai tango, vai ko citu. Jebkurā gadījumā Burovu kungs un arī partija lēma startēt kopā. Latvija pirmā vietā varētu būt viena no sadarbības pamata partneriem, jo Burovu kungs ir frakcijā Saeimā. Bet es teiktu, ka noteikti nevienīgā. Gods kalpot Rīgai līdz šim bijusi vairāk zināma ar savu darbību Rīgā. Šodien daudz runāts par nacionālu un starptautiska līmeņa politiku. Rīgai svarīgi jautājumi gan nepaliekot atstāti novārtā. Tieši otrādi mums ir tagad lielāka iespēja īstenot savas idejas arī nacionālā līmenī, jo līdz šim mēs nebijām dzirdēt nacionālā līmenī un tiešām mēs bijām lokāli patrioti. Šobrīd mums ir Saeimas tribīna. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.